Taisīšu galvas augšdaļā asti. No sākuma būs aste. Uztaisam vīgai asti, čauku atstājam viņai. Mums ir čauku priekšā pomijas. Ja nav laika, tad ātri uztaisam asti no rīta. Kā sanāk. Varam nostrādāt viņu gludu, uzpūšot spīdu. Pavirši tā, nedaudz tad mākumā. Nedaudz bišķi nogludinam, nedaudz. Liekam ar tu gumiju. Uzpinam bīzi, atkal iet bīze. Pa ātro bīzi pinam. Un paņemam kādu matu, tā kā velkot. Līgai bišķi sāp. Sāplīgi. Pavalkam viņu tādu neakurātu. Velkam. Mēs redzam, ka varam vilkt. Un saliekam viņu. Velkam šitien te ārā visus spurēnus tādus. Un mums ir forša. Nezinu, cupi tā nav, asti tā nav. Es viņu sauc pa čupčiku. Tā, paņemam vienu matadatu. Piefiksējam. Varam kādu skaistu sprāci sānā uzlikt. Piefiksējam, lasku virsu. Spūras pavilkt ārā. Izveidot struktūru, kā gribas. Mums ir ātrs matu sakārtojums.